Saldus Maiznieks. Sijā Saldus Maiznieks ir ģimenes uzņēmums, kurā lieliska 25 cilvēku komanda ir dienu rada izcilu rudzumaizi un vēl daudz citus garumus. Uzņēmums lepojas ar saņemto kultūras zīmi latviskais mantojums par maizes cepšanas tradīciju daudzināšanu. Katru gadu ceptuvē viesojas aptuveni 3000 apmeklētāju no Latvijas un daudzām citām zemēm. Šobrīd produkcija tiek eksportēta uz 10 valstīm. Nacionālais pārtikas kvalitātes schēmas simbols – zaļā karotīte ir iegūta jau 14 produktiem. Mēs ticam, ka Latvijā ir garšīgākā rudzumaize pasaulē. Tieši tā ir viena no vērtībām, kur tāpat kā ģimenes vērtība ir jāsaudzē, saka uzņēmuma darbinieki. Ikdienā tieši ticība idejām, ticība produktiem, kurus ražo, kā arī ticība ģimenes spēkam ir tas virzītājspēks, kas neļauj Saldus Maizniekam apstāties pie sasniegtā.